Mūsdienu futbolā tikt līdz pretinieku vārtiem un izspēlēt uzbrukumu kļūst arvien grūtāk. Ciešo aizsardzību var uzlaust, izmantojot standarta situācijas. 2018. gada pasaules kausa izciņā notika, kas vēl nebijis. 70 no 169, jeb 43% vārtus, valstsvienības guva tieši pēc standarta situācijām. Šajā ziņā labākā bija Anglijas izlase. 9 no gūtajiem 12 vārtiem Anglija iesita tieši pēc 11 soda sitieniem, stūra sitieniem vai brīvsitieniem. Tiešo brīvsitienu izpildi bieži vien uz saviem plecēm uzņemas līderi. Ārzemju vienībās tie ir Ronaldo, Messi, Kross, Royce, Suarez, Trippieris un citi. Bet Latvijā viens no labākajiem brīvsitienu izpildītājiem ir Jānis Ikaunieks. Jānis Ikaunieks, Latvijas futbola valstsvienības pussargs un futbola kluba Liepāja kapteinis. Spēlējis Francijas augstākās līgas klubā Metz. Latvijas izlasē Jānis debitēja 19 gadu vecumā un jau pirmajā spēlē atzīmējās ar rezultatīvu piespēli. Pavisam valstsvienībā spēlējot ir gūti 3 vārti. Brīvstēns futbolā ir īpaši, ja viņš ir 20-25 metru attālumā no vārtiem. Tā ir ļoti laba distance, lai uzreiz tiešo gūtu vārts. Kreisās kājas izpildītāji izpildi sodistēns no labās puses, jo viņiem vieglāk ir apgriezt sieniņu tuvējā stūrī trāpot bumbu vārtos. Man personīgi citamā kāja ir kreisā, un tad es, kad sodistēni ir komandē no labās puses, pārsvarā ņem bumbu un cenšos apgriezt sieniņu vai trāpīt vārtsargu stūrī un pārspēt vārtsargu un gūt vārts. Nopelnāt sodistēni, tiesnesis no sieniņas nomēra 9 metrs, un tad spēlētājs attiecīgajā vietā noliek bumbu. Vārtsargs reiz arī savējās komandas sieniņu pats noregulē, lai aizsaka tuvo stūri un pats sadz tālo stūru. Spēlētājiem visbiežāk viņš cenšās pārspēt sieniņu un trāpi ir sieniņas tuvējā stūrī augšējā. Man patīk ieņemt sākumu pozu, vien labā kāja priekšā, kreisā atpakaļ, jo labā man būs balsts kāja. Ļoti svarīgs ir ieskrējiena attālums un tas soļu daudzums. Es personīgi taisu 3-4 soļus. Mans leņķis ir atkarīgs no distances attāluma, bet nu, pārsvarā, es nezinu, tie varētu būt 30-40 grādu no bumbas. Skrējiens sākums ir diezgan lēns, bet beigās tā pēdējā kustībai jābūt diezgan asai, un, lai no balsts kājas nāktu spēks un tas asums, un tad sitienu spēks būtu daudz lielāk. Sodistēns izpildot ir svarīgi, kad ķermeņa kustība turpinās uz priekšu. Jo, ja ķermenis tiks atgāsts, ir liela iespēja, ka bumba aizdevas debesīs, putnos, kā kurš to saka. Sodistēnu izpildot arī svarīgi ir ķermeņa rotācija un kā kāja turpinās iet līdz bumbai. Saskurēties ar bumbu, kāja aiziet līdzā, no gurniem nāk arī tas sitiena spēks, un labais plecs atgāžas uz atpakaļ, bet kreisais iet tā kā līdzā bumbai. Sodistēnu citot ir svarīgi, kur tev atradīsies balsta kāja un cik tu un tālu viņa būs bumbai. Man personīgi ir tā vieta, ar kur es sit. Tā ir aptuveni pēdz iekšpusi. Bumbai vajadzētu trāpīt pa bumbas apakšu, jo tādēļ viņa celsies uz augu. Pirms sitienu cenšos vizualizēt, kur bumba varētu lidot un kāds varētu būt sišanas scenārijs. Bieži vien tas pēc piepildās un tā kā es zinu, ko es gribu no paša sitiena.